Labdien visiem! Šodien nedaudz pastāstīšu par savu jauno akumulātoru lādētāju un varbūt par kaut kādiem lādēšanas principiem dažādu veidu akumulātoriem. Tātad man visu laiku bija transformatoru lādētāji vairāki, nebija nekādu iebildumu pret viņiem, taču bija tāda situācija, ka tiku pie AGM akumulātoru, kas paredzēts tā kā upsis strāvas pārām gadījumām 12 voltīgais. Gribēju kaut kādu uztaisīt parikti ar saules paneli un kaut ko tā priekš garāžas apgaismojumu, jo mums ir padārga elektrība 50 centi kilovats. Bet beigās izlēmu, ka tomēr netaisīšu šo visu, tas saules panelis, viss kopā maksā diezgan daudz un tas iegūms diezgan lielā laikā atmaksāsies tikai. Pirms es šo nopirku, es pamēģināju, aizņēmos no kaimiņa šādu te poļu ķīniešu veidojumu. Šeit kaut kā 30 eiro maksā. Viss ir ok, viņam maksimālā lādēšana strādā 10 ampēri. Kas man viņam varbūt nepatika tas, kad īsti nevarēja izvēlēties to akumulātoru veidu, un tas tā kā radās šaubas, vai viņš pats sapratīs, kurš tas akumulators īsti ir, vai parastais, vai želējs, vai kāds. Patika tas, ka bija šī ātrās lādēšanas funkcija, ka viņš arī dod tos 10 ampērus iekšā. Šim te, kas man ir, tad ir iespēja pašam izvēlēties šo tā akumulātoru veidu. Un tad vienā grupā ir AGM un litija akumulators, tad ir parastais želējs un tā tālāk. Motociklu un kaut kāds atjaunojušais režīms, bet es tiem pārāk neticu. Man liekas, ka akumulators, ja viņš ir beigts, tad viņš ir beigts. Lūk, vienīgais, īstenībā tagad jau tā paktoties palietojot, viņas teikt, kad gribētos bijis tas iespēja, kad ir pats uzslēgt to ātrās lādēšanas režīmu, kad lai viņš dod arī to 10 ampērs, jo šad tad ir tāda situācija, ka, taisot diagnostiku, tas aķis nosēžās, un tad tev ātri vajag to mašīnu vai dabūt braucam vai kaut kā tā, un tad atkal tā kā nepārāk forši. Kā redzam, tad ir šobrīd uzlikts parastais akumulators, viņš rāda voltāžu, cik iet iekšā rāda temperatūru šim te lādēšanas pašai lādētāja iekšpusē un ampērs rāda. Tā kā tur ir 7, šķiet, ka bija 7 tie 8 tie lādēšanas cikla tie sektori, ka viņš visiem viņiem iziet cauri, tad droši vien tur mainās lādēšanas strāvas un voltāžas kaut kas. Ir arī tā, ka viņam ir tā, ka parādīšu tūlīt pārslēdzu uz parasto lādēšanu, tad viņam ir kaut kāds desulfatizācijas režīms, un te var redzēt, ka voltāža nemainās, bet ampēri tiek cilāti augšā lejā, šādi te mainās tādā plūdeni, teiksim tā. Nezinu, vai tas kaut ko dod, bet kādu brīdi šāds režīms iet. No vienas puses tajā brīdī, ka vajag ātri akumulātoru uzlādēt, droši vien tas ir mīnus, jo šajā brīdī viņš nedod to maksimālo iespējamo uzlādes amperāžu iekšā. Bet, diemžēl, tur neko nevar mainīt. Visādi citādi ir ok, viņam iekšā ir ventilators, te ir tāds diezgan foršs vietas, ka krokodils aizmugurē nolikt. Vādu uztīt, vāds, protams, kā jau visam ir tas cietais, kas man baigi nepatīk, viņš augstumā ir tāds galīgi kokains. Bet, ko tur darīt par dārgajiem Makits un Bosch mašīnām, ir tāds pats sūdīgs vats, tā kā, ko vēl par šādiem te. Runājot par to manu jaunīgo to akumulātoru, teorētiski es viņu varēju arī lādēt ar šo te barošanas bloku, jo viņam ir iespējams noteikti griestus voltāžai un amperāžu var pats pieregulēt kādu vaigu maksimālo. Varēja arī šitādi, bet tā kā es beigās izmantošu to akumulātoru, ticamāk klētī savā laukos, kur man nav apgaismojuma ar diožu lentām, tad izlikšu apgaismojumu un tad tas akumulators būs kā strāvas avots. Tā, labi, pastāstīšu varbūt nedaudz par to lādēšanas procesu, par lādēšanas procesu un atšķirībām dažādiem akumulatoriem. Tātad drusku pastāstīšu par šiem akumulatoru veidiem. Uzreiz gan teikšu, neesmu eksperts šajā jautājumā, un ja kādam gribās padziļināt, tad pilns internets ir ar informācijas, varbūt pateikšu tādā no tāda lādēšanas viedokļa, kur ir šī tā atšķirība. Tātad parastais akumulators, kuram ir svina plates un elektrolīts, ir šķidrā veidā. Tas ir viens variants. Un tad ir šeit divi jaunākas paudzes akumulatori. Viens ir AGM
kas ir saīsinājums no Absorbed Glass Mat un želejas akumulators. Teiksim tā, tīri ķīmiski, fizikālais princips, kā viņi darbojas, visiem ir vienāds. Viņos visos atrodas elektrolīts iekšā un svina platis. Tā galvenā atšķirība ir tāda, ka šajā gadījumā šis elektrolīts atrodas starp kaut ko līdzīgi kā stikla vati, un šajā gadījumā tas elektrolīts ir pārvērsts želejā. Tas dod priekšrocību tādu, kad akumulātoru gāzt kā vēls uz kājām gaisā, nekas tur nelīst ārā. Bet tas arī ir tas ahilēja papēdis viņiem tajā brīdī, kad viņi ir jālādē. Tad parastais akumulators ar transformatoru lādētāju, viņš, teiksim, lādēšanas beigās būs tā, ka tā voltāža uzkāp līdz 15-16 voltiem, jo samazinās iekšējā pretstība akumulatorā, un tas transformators dod, teiksim, principā, kad es lādēju, es vienmēr skatījos, tā līdz 15 uziet, tad es uzskatīju, kad ir uzlādēts akumulators. Tad ar šiem diviem akumulatoriem jau ir tā problēma, kad lādējot parasto lādētāju, viņus, teiksim, bojā, jo parasti šiem te AGM un želejas akumulatoriem ir tas voltāžas slieksnis ir 14,4, 14,6 atkarībā no akumulatora paša temperatūras. Tur tā tabula internetā var atrast. Tur nedaudz mainās, jo, man liekas, jo augstāks akumulators, jo lielāka tā voltāža var būt. Bet, tad galvenā atšķirība ir tāda, ka šiem te diviem akumulatoriem ir jālimitē šis te augšējais voltāžas slieksnis, lai viņš nepārsniegtu šo te vērtību. Jo šim nav, teiksim, problēmu, kad akumulators pārsniedz šos 14,4 volti, viņam sāk izdalīties ūdeņradis. Šim parastiem akumulatoram tā nav kā problēma. Pat bezapkopas akumulatoram tur ir tāds labirintu ceļš, kur tas ūdens tā kā paliek akumulatorā un gāzi iznāk ārā. Tad šiem diviem akumulatoriem tā jau ir problēma, jo tīpaši želejā tur tam ūdeņraža gāzē nav ko palikt. Tā kā, tā ir tā lieta, kāpēc ir vajadzīgs šis gudrais lādētājs, lai viņš kontrolētu un nekad nepieļautu šo voltāžas pakāpšanos zem šīm divām vērtībām. Tas, tā īsos vilcienos ir viss. Tur, protams, ir nianses, iespējams, ka šiem diviem akumulatoriem arī liela amperāža lādēšanas nav veselīga, bet ir pieņemts teiksim, tāds, vismaz parastiem akumulatoriem tā, kad tādai papildus lādēšanai, ir pieņemts, ka 1/10 daļa no ietilpības, tātad 100 amperstundu akumulatoram uzlādes strāva varētu būt 10 ampēri. Tālūk. Kā redzam, šam kādu brīdi tā lādējās, kamēr es te filmēju. Teiksim, 4,3 ampēri, kaut kā viņš teorētiski ir tā, ka viņš spēj līdz 10 ampēriem dot ārā. Varbūt tas ir tas mīnus, kas man būtu paticis, ka te būtu šī iespēja uzlikt to ātro lādēšanu, lai viņš arī dot tos 10 ampērus tajā brīdī, ka man vajag ātri to akumulatoru pielādēt. Bet šī iespēja diemžēl nav. Forši ir tas, kad viņam ir tas, kad viņš pats arī atslēgsies, tad, kad akumulators būs pilnībā uzlādēts. Un tas tādā ziņā, ka, piemēram, var panākt atstāt viņu lādēties, un man nav jābaidās, ka nākamajā rītā tur būs akumulators pārvārījies, kā tas ir parasto transformatoru lādētāji. Sen atpakaļ, kad man ir žiguls, tad es šitā grābekļa uzkāpes bija aizmirsis tā kā lādētāji ieslēgt, un man bija sācis viņš tur vārīties, tas akumulators nebija laikam tie korķi līdz galam atskrūvēti, un viss lonžerons tur nolija ar šo elektrolītu, dabūja mazgāt un čakarēties. Būtu šitās te modernais akumulators, viņš uzlādētos līdz maksimumam un pats atslēgtos, tā kā tas arī tāds labs pluss viņam ir. Lūk, tā arī sanāca, kad es biju domājis, ka es vakarā vēl atnākšu, bet tomēr neatnācu. Un lādētājs palika visu nakti pieslēgts. Un nekas slikts nenotika. Viņš konstatēja, ka akumulators ir pilns un vairāk lādēšana nenotiek. Visādi citādi nav slikti. Es domāju, teiksim, tā kā jau diezgan daudzām mašīnām ir šie AGM akumulatori, tad ir arī tas tāds kā iešana līdz laikam, teiksim tā, un iespēja uzlādēt jau šos te visus modernākos akumulators bez kaut kādām bailēm viņus sabojāt. Tad, lūk tāds tas video iznāca. Šis akumulātoru lādētājs maksāja, tur kaut kāda bija atlaide, AliExpressā, viņš bija 30 eiro kaut kur iznāca. Principā tāda pati cena kā tam poļu lādētājiem.
ko varēja Latvijā dabūt. Nezinu, kurš labāks, bet, šitam man patika. Es varu tomēr pats norādīt to, ka tas ir AGM akumulators vai želejs. Jā, tas man likās svarīgi tajā brīdī, kas izvēlos. Tā kā labi, paldies, kas noskatījās. Cerams, ka kādam kaut kas noderēja no šī visa.